Kombuļa Ines Saulīte, jeb Ines Cibuļska, Latvijā joprojām ir viena no apspriestākajām personām. Nezinu kā, bet tomēr viņai izdodas par sevi izturēt visu laiku. Uzmanību par viņu runā, par viņu raksta, un mēs neesam izņēmums. Arī mēs ar viņu tikāmies, lai uzzinātu pēdējos jaunumus par to, kas tad notiek viņas dzīvē. Šī būs intervijas pirmā daļa. Atgriežoties bērnībā, ja mēs skatāmies atpakaļ, tu atceries, kad tu sāki dziedāt, kā tu vispār nokļuvi pie mūzikas? Jā, atceros es sevi ļoti labi bērnībā, cik man, principā no 3 gadu vecuma, cik vien es sevi atceros, ir tas, kad es esmu mājās dziedājusi un pamazām mēģinājusi, vecāki man mēģinājuši virzīt uz mūziku, virzīt uz tiem notikumiem, kas ir mūzikā, lai būtu kaut kāda izaugsme. Tas bija pirmsākumos, tā bija mana skola Juglā, kuras mācījos. Pēc tam tas bija Raimonds Pauls, ko arī Rīga es dziedāju. Un tā pamazām es attīstījos un atkal skola un viss tādā veidā. Tas ir mans bērnības tieši atmiņas par mūziku. Kori, vokālās nodarbības un solo dziedāšana. Viss kopā, jā. Tu ģimenē bija vienīgais bērns? Nē, mēs bijām ar māsu. Māsai vairāk patika tur slidošana, daļdejošana, bet man atkal tā dziedāšana bija tas tuvākais vienīgais. Un vēl dejoja arī bērnībā, bet tas tā. Kas bija tie cilvēki mūzikā toreiz tās tavas autoritātes? Manas autoritātes noteikti bija pirmais cilvēks, ko vien es savu atceros, tas bija Žoržs Siksni. Ļoti izbrīnīts bija Raimonds Pauls, kad es aizgāju pie viņa un dziedāju. Bija tāds pirmais mēģinājums, ko tu proti. Tad bija mana atbilde, mīļie cilvēki, es dziedāt, neprotu bērnu dziesmiņas, es dziedu Līga Nāra Bērzā, Valodas šūpulītes. Tās bija pirmās atmiņas tieši no tādām autoritātēm. Pats Raimonds Pauls man patika ļoti, domāju. Kaut man kādreiz tā būtu, kad es varētu rakstīt mūziku. Es kādreiz tā domāju. Jā. Bet kāpēc tieši mūzika, kāpēc māksla, kāpēc ne kaut kas cits? Zini, ir tā. Laikam jau katram ģimenē vai gēnos, vai tas arī kāds dvēseles balss ir aicinājums. Un man nekad nav bijusi aicinājums, vai tā būtu vēsture, vai tas būtu matemātikas jautājumos. Vienmēr esmu tiekusies pēc kaut kāda garīga, vai tā būtu reliģija, kas man ļoti interesēja, un mūzika, tieši mūzika, tāds apkārt, ap sevi radīt auru. Tas man bija tas tuvākais. Un tieši tāpēc, kad laikam esmu emocionāli un tādu, un tas mani saistīja. Runājot par garīgām lietām, tad, piemēram, kad tu esi nogurusi, tad kaut kādu mieru tu meklēji baznīcā. Kur ir tā vieta, kur tu rod to mieru? Zini, atkal atgriežamies pie viena vārda – mana mūzika. Viss notiek tas, kad es esmu nogurusi. Es relaksējos klausoties savu mūziku pati. Mēģinu varbūt radīt kādu jaunu dziesmu, vai arī tīri vienkārši klausos kaut kādas melodijas tieši bez vārdiem. Un tas mani mierina un arī palīdz iedomāties, ko darīt tālāk un visas situācijās. Bet tad tavs pirmais projekts un tu pati populāri kļuvi pateicoties LNT muzikālajam šovam. Tu nekad neesi nožēlojusi, ka tu piedalījies un guvi tur to atpazīstamību ar projektu Kombuļi? Noteikti nē. Tas ir tas projekts, kas mani pacēla uz tā viļņa, uz kuras gribēju būt. Noteikti tas man deva tādu sapņu piepildījumu no mazotnes, par kuru es sapņoju. Tas man deva tādu gandarījumu un es ar lielu prieku varu pateikt, ja būtu iespēja kaut ko pagātnē mainīt, es darītu tieši to pašu, lai būtu te un tagad. Bet runājot par tiem nākotnes lielajiem sapņiem, kādi viņi ir? Lielie sapņi ir tādi, principā, izdot vēl vienu albumu. Tad arī noteikti nokļūt Eirovīzijā. Uz to es esmu mērķēta un nomērķējusies. Un tas noteikti notiks. Un es nepadošos, arī šogad startēšu. Un tā kā tas viss būs, jo Latvijai kaut ko vajag tiešām kaut ko reālu, interesantu, saudabīgu. Un katrā ziņā ne tādu, kas atkārtojas. Bet, lai nokļūtu uz Eirovīzijas lielās skatuves un lai iekļūtu šajā te nacionālajā atlasē, tomēr ir svarīga šī te attīstība, piemēram, tā pati angļu valoda vai vācu valoda vai itāļu valoda. Tu arī strādā pie šiem mērķiem, lai viņus pilnveidotu? Tieši tā, tas notiek pats par sevi dabiskā procesā, manā ikdienā, manā privātajā dzīvē. Un tāpat tās viss, kas notiek manā privātajā dzīvē, atspoguļojas mūzikā.
Un tāpat tās top dziesmas angliski, tāpat tās top dziesmas itāliski ir jau vairākas. Un ir kāda dziesma, kas būs Eirovīzijai tieši. Es tā nevaru izteikties konkrēti, lai pateiktu, cik skaisti, cik nē, bet tā būs tieši radīta Eirovīzijai. Tajās valodās, kurās saprot visi. Tā ir mīlestības valoda? Tā ir mīlestības valoda, tā ir jūtu valoda, tā ir tāpat mūsu iecienītā angļu, itāļu valoda un ņemsim palīgā arī emocijas. Bet, piemēram, pēdējā laikā Facebookā tu ļoti daudz raksti arī itāliski, itāļu frāzes, itāļu teicienus. Kāpēc? Jo tā valoda man ir ļoti pašai tuva. Un pat cik es esmu jau arī no pašas bērnības sapņojis nokļūt Itālijā. Tas man ir izdevies, esmu pabijusi tur. Un kāpēc ne pilnveidot savas zināšanas tieši itāļu valodā? Un tā ir tautība, kur ir ļoti emocionāli, kur ir ļoti spontāni, kur ir ļoti karstsinīgi. Un tas mani piesaista. Un tas pietrūks mūsu latviešos. Tieši tas ugunīgums, tas emocionālais gandarījums un plūsma. Skatoties uz tevi, protams, nevar nepamanīt tās izmaiņas, kas ir notikušas ar tevi kopš brīža, kad tu startēji LNT un kā tu esi šobrīd. Bet kā tev pašai šķiet, kā tu esi mainījusies šajā laikā, skatoties uz sevi no malas? Mainījusies esmu ļoti. Gluži gan fiziskā ziņā, tāpat arī morālā ziņā esmu palikusi daudz savādāka. Es nedomāju vairs tikai par sevi, pirmkārt. Otrkārt, es esmu sākusi veltīt laiku sev kā sievietei, un arī muzikālajā ziņā esmu sākusi pilnveidot savu daļradī, gan aranžējot dziesmas, gan pilnveidojot viņas ar vokāliem efektiem, ar visu pārējo. Un dzīve ir palikusi patiesāka un skaistāka. Es varu smaidīt, es varu būt laimīga un viss notiek. Vai tu joprojām arī kontaktējies ar savu bērnu tēvu Eriku, vai viņš nav greizsirdīgs uz taviem panākumiem, jo laiks iet un cik tu biji aktuāli, tik tu joprojām arī esi aktuāla? Zini, ir tā, ka attieksme mums ir ļoti laba savā starpā. Runājamies, sazinamies, viņš joprojām ir gatavs kā grupa Kombuļi startēt un joprojām ir gatavs sadarboties. Varbūt kā izveidojis kādu dienu atkal grupas Kombuļu koncertu. Tas ir joprojām spēkā. Bet viņam ir daļēji tā, kāpēc es vienam, bet viņš nav. Ir tādas sajūtas, tas ir tā. Brīžiem viņš runā vienu, brīžiem viņš ir atkal ar citu domu, bet mēs esam ļoti emocionāli tuvi tieši mūzikā. Bet es domāju, ka tā būtu tādā tautas valodā runājot īsta bumba, ja jūs apvienotos. Es domāju, ka vasarā koncerta zāles ir jūsu. Es savā ziņā domāju, ka jā. Un tādus mērķus mums ar Ēriku ir nosprausts, paziņot, ka grupa Kombuļi atgriežas, bet tas ir jājūt viņam pašam un jājūt īstais brīdis. Un es tam ticu, ka pienāks, un es gribētu pārsteigt visus savus fānus, klausītājus ar jaunām tieši grupas Kombuļu dziesmām, nevis Rīnes Saulītes manām, bet ko esam radījuši kopā kādreiz. Tavs dzīves iespējams otrs nozīmīgākais vīrietis ir bērns, ja? Bija, ir, es nezinu, kādas ir ar viņa attiecības. Mēs esam ļoti labi draugi, mēs satiekamies, bet tās ir tikai atmiņas mūsu. Jo ir tā, ka attiecības pajuk tieši arī varbūt manu personīgo ambīciju dēļ un viņu ambīciju dēļ mūsu temperamenti nesaskan. Bet mēs esam draugi un viņš cenšas man atbalstīt mūzikā dažreiz. Bet tas ir kaut kas ļoti skaists, kas palicis atmiņā. Mēs esam personas, kas pazīst vienu otru un respektējam viens otru. Bet vien brīdi presa arī ļoti daudz rakstīja par jums un par tām peripētijām un nesaskaņām. Kā izdevās nogludināt visus tos nesmakums, kas bija jūsu starpā? Vienojāmies, kad ir lietas, par kurām mēs vairs nerunāsim, kad viens otru vairs neapvainosim, kad dzīvosim katrs savu dzīvi, un ja gadījumā dzīvē mums nesanāk tā kopā, tad katram ir savu iespēju izvēlēties otro pusīti un būt laimīgam.